You're listening to Peterborough's community radio, Salam Radio. Salam Radio. 106.2 FM. Labdien, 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 svētdienā, tik brīnišķīgā dienā, un labdien, dārgais radio klausītāji Lielbritānijā, labdien, dārgais klausītāji Pīterboro, un labdien, dārgais klausītāji visā pasaulē, un ieskaitot arī Latvijā. Jā, es zinu, jūs klausāties arī šo raidījumu Latvijā, un paldies jums par to, ka tu klausies šo raidījumu arī Latvijā. Un vislielākais paldies, ko es gribu šodien pateikt, ir manai viešņai, kas ir ieradusies, lai pastāstītu savu unikālo pieredzi, kas viņai ir bijusi vairāku gadu garumā, ko viņa ir veidojusi pašaizliedzīgi, lai sasniegtu kopā ar organizāciju, latviešu organizāciju Lielbritānijā, Latvian Community Association in the UK, kas vainagojās ar sirdsdarbu, kas vainagojās ar atalgojumu, kas vainagojās ar apbalvojumu. Tā ir mūsu Diāna Kalniņa, kas ir vairākus gadus bijusi brīvprātīgā organizācijā un ir vēl jo šobrīd brīvprātīgā. Un milzīgs viņai paldies par to, un man neļaus samelot neviens no organizācijā iesaistītajiem cilvēkiem, kā arī tie, kas ir piedalījušies jebkuros pasākumos, nometnēs sieviešu. Diāna vienmēr ir klātesoša, Diāna vienmēr ir izpalīdzīga, ne tikai tad, kad ir pasākums, bet arī tad, kad tiek gatavoti pasākumi, un liels tev paldies, Diāna, par tavu pašaizliedzību, kā tu šodien mašīnā teici, šobrīd man ir laiks, ko es varu dot, un tiešām tu to dod no sirds, un padalies, kas ir tas tev vissvarīgākais, ko tev nozīmē dot, ko tu dod kā brīvprātīgo darbu. Labdien! Jā. Paldies. Man tā izreklamēja, kad man pildīja asaras acīs. Jā, tas man dod spēku, dzīvību, drosmi būt vajadzīgai. Jā, un arī dot to ticību, to sapratni, kad jebkura tāda var būt, kad jebkura var pievienoties, jebkura ir svarīga. Jo, jā, man šobrīd tā ir, kad man ir laiks vairāk veselības dēļ, un tad es gribu atstāt tos pēdu nospiedumu pēc sevīm, lai atcerās tādu Diānu Kalniņu, jā, un šobrīd jūtos pilnīgi, jau jūtos 7. debesīs. Tev tas tomēr bija svarīgi. Varbūt pastāsti mūsu klausītājiem, kā tu izvēlējies vai kā tu atradi tieši šo organizāciju, kurā tu vēlējies dot savu laiku, jo, protams, mums ir skaidrs saprotams, ka ir ārkārtīgi daudz dažādas organizācijas, kurās mēs varam piedalīties un ieguldīt sevi un savu laiku, vai tev, kā tu izvēlējies, jā, pastāsti. Esmu šeit Anglijā dzīvoju, un, protams, kā tā latviskā vide pietrūkstās. 16. gadā es nomira mana mammīte, vai ne, ko mēs bijām ļoti, ļoti, ļoti tuvas. Un, pienāca tāds, ka man, vajag, es gribu, es meklēju cilvēkus, līdzīgi domājos. Nottingamā es atradu krieviski runājošus. Protams, jā, es draudzējos vēl līdz šim, bet, tad es vienā jaukā dienā klausījos Facebookā Līviņu, kur brīvprātīgās meitenes stāstīja par nometni drosmi būt pašai Straumēnos. Un es domāju, Dievs, es tik strādāju, un es tur vēl neesmu bijusi. Bērni uz skolu jāved tur, visu laiku kaut kas kā vāve ritenī. Un uzrakstīja tai Līviņā, vai kāda ir, kas brauc no Nottingamas. Un Iveta Sūna atsaucās, uzrakstīja Jolantai, uzrakstīja Zanei, un tiešām meitenes atbrauc, tas bija kā brīnums, jā, paņēma mani, un tā es nonācu drosmes nometnē Straumēnos. Piepildījās 2 sapņi, jā, kad es biju tajā latviskā lielā tādā, tiešām, kā es tagad saku, mazā Latvijā, Anglijā, un tā drosmes nometne, tas bija wow.
tur es dabūju to drosmi. Tur es sapratu, ka es arī varu būt daļiņa no latviešu komunijas un palīdzēt atbalstīt arī citas sievietes, iedrošināt. Jo es pati biju pārbījusies un jutos, ak, Dievs, ko es te daru? Es te nevienu nepazīstu, vai ne? Bet, saņēmos un arvien kļūstu drosmīgāk un drosmīgāk. Un jau esmu bijusi 3 nometnēs. Bet tev tad tas ceļš uz brīvprātīgo darbu gāja caur dalībnieka tādu ceļu. Tu pieteicies kā dalībniece pirmajā nometnē. Jā. Tu biji kā dalībniece. Jā. Un tad tu pārējās nometnes jau laikam gan bija kā brīvprātīgā, vai ne? Jā, nākamā nometnē es jau biju kā brīvprātīgā, jo es jau biju pirmā nometnē sapazinusies, kur nepazuda sakari ar meitenēm, un meitenes man Diana, Pīterboro, notiek pasākums, braucam, un es braucu arī uz Pīterboro, uz pasākumiem. Bet vai tu biji pirms tam dzirdējusi, kad ir tāds brīvprātīgais darbs un kad var iesaistīties un var dot organizācijām, ne konkrēti šajai, bet jebkurai organizācijai var dot savu laiku un ieguldīt, kā tu saki, atstāt savas pēdas, vai tas tev vienkārši nāca caur pieredzi? Tāda neliela pieredzīte, kad mācījos Latvijā medicīnu un bērnu slimnīcā, es biju behaviors, izgāju pat apmācības paliatīvajā aprūpē bērniņiem ar vēzi. Mamītes varēja tad iet, atstāt bērniņus, un iet, kaut vai uz frizēto vai jebkuru. Jā, tad jau tev bija pieredze, tad jau tu zināji. Jā, tāds neliels, bet tas pavisam, savādāk, jā. Skaidrs, tātad tu esi, es varu pačakstēt, mēs organizācijā veicam brīvprātīgā darba uzskaiti, ko mēs uzskaitam darba stundās, kuras tiek monitorizētas, lai mēs zinām, cik daudz ir mūsu brīvprātīgo darba stundu organizācijā. Un datu ditu nevarēja neviens pārspēt, bet Diana bija tūlīt pēc datu ditas, kas bija stundu ziņā ieguldījusi organizācijā ļoti daudz stundas kādā, teiksim, gada griezumā vai pusgada griezumā. Tā kā milzīgs paldies, jo organizācija jau ir cilvēki, tātad, kā tu saki, es gribēju atstāt pēdas, tās pēdas jau mēs atstājam cilvēku dzīvēs tajā brīdī, kā tu saproti, bija nometnes, kurām tu palīdzēji gatavoties, un ne tikai, pastāsti, kas bija tas, varbūt, kad tu gatavojies, tev bija pašai sava nometne, tad tu sāki iesaistīties pasākumos, un tad tu gatavojies nometnēm, kā brīvprātīgais. Kas bija tas tev varbūt visizaicinošākais vai milzīgs pārsteigums, ar ko tu sastapies, jo tomēr svešumā mēs esam un varbūt vairāk vienojamies, tā vienojamies, es domāju, kopīgi vienojamies. Kas bija tev tāds wow moments? Wow, moments man bija otrā nometnē, kad es ieraudzīju uz klavierēm, ka tur ir certifikāts Diānai Kalniņai. Wow. Es laidos uz toaletu, un man meitenes nāca atpakaļ. Jo es saku, man taču, ko tad es jau neko, vai ne, bet patīkami, tas ir ļoti patīkami. Un... Tu tikai runā par to novērtējumu, tas certifikāts pēc Tātad... Mans skudriņš šobrīd ir uz kājām, bet skaidrs ir tas, ka mēs esam gatavas dot, bet tad, kad kāds mums grib pateikt paldies, mums ir grūti ar pašnovērtējumu. Tā kā mēs sevi pamazinam, ko tad es. Vai es pareizi tev sadzirdu? Tas bija tāds, bet wow jau bija, kad Latviešu community dabūja Čārlza Kinga apbalvojumu. Un
tas bija wow, es jūtos lepna un pagodināta, un kad es arī esmu daļiņa no tā, ka tas arī ir, tā kā mans maziņš nopelns, vai ne? Tu aizsteidzies notikumiem pa priekšu, bet labi. Pateiksim meitenēm, čau, Diana, mums raksta Arisa un Ilze Aleksa un Ilze Dārzniece un Ieva, meitenes, čau jums visām, un, protams, mēs jūs visas pazīstam, un visas jūs zinat Diānu, burvīgo Diānu, un liela daļa no jums ir bijusi nometnēs, mūsu nometnēs drosmi būt pašai, kur Diāna kļuva drosmīga, iespējams arī kāda no jums. Diānī, tu esi īpaši drosmīga, ļoti aktīva, piedalies fantastiskos pasākumos un atbalsti visur un vienmēr. Paldies tev! Aris, paldies arī tev! Tu arī esi ārkārtīgi drosmīga ar saviem roku darbiem, savām mandelām. Manuprāt, kā jau Diana saka, mēs esam ārkārtīgi drosmīgas latviešu sievietes, ja mēs vēl vairāk piestrādātu pie tā, kad mēs varbūt sevi novērtētu vairāk, vai ļautu sevi novērtēt, kā tev liekas? Ja mēs nemuktu uz toleti, nemuktu uz toleti, kad ieraugu to jā, tas uzreiz ir, kad es atceros bērni, kad bija bērni vēl mazi, un tad vai ne, un bērni draugi saka, cik tu labi izskaties, un uzreiz, jā, ko jums vajag, kur jūs vajag aizvest? Kad jāmāk arī pieņemt to, ka tev tiešām paslavē, tiešām es labi izstos, vai ne, nevis, ka no manīm kaut ko grib. Jā, un tad tiešām es labi izskatos, un tad pasaki, lūdzu, kā tu jūties, ko tev kā brīvprātīgai tieši nozīmē šis apbalvojums? Es jūtos lepna, jā, par visu komandu, par visu, tiešām tas darbs nav tā vienkārši. Jums gribās uztaisīt kaut kādu nometni, bet tā ir tiešām, pēc tam arī daudz sievietes meitenes raksta un pateicās, un nav tā, ka pazūd, bet tiešām paliek tā saikne, un no dažādām Anglijas, vispār no visādām pilsētām, man tagad ir tik daudz draugu Anglijā, vai ne, kad ļoti, tas ir forši, jā, tu jūties te arī kā normāls novērtēts cilvēks. Tātad no tā sacītā, ka tu jūties izolēta un tu pieņēmi šo izaicinājumu ierasties nometnē, drosmi būt pašai, tu pieņēmi izaicinājumu būt par brīvprātīgo, tu esi liela daļa no apbalvojuma, jo apbalvojums ir cilvēkiem, kas ir ieguldījuši darbu, neatlaidību tajā visā. Mēs pretī saņemam šo mīlestību, mēs pretī saņemam šos komentārus, mēs pretī saņemam tos ko tu saki, tos kontaktus, un Vineta sūta daudz mīlestības tev, īpaši Diānai. Paldies, mīļās meitenes, un paldies, ka jūs atbalstat Diānu. Šī ir viņas zvaigžņu stunda, un viņa to ir noteikti pelnījusi, un viņai nav iespējas aizskriet uz toleti, un certifikātu viņa neredz. Viņa zina, ka viņai šeit ir jābūt, un milzīgs meitenes jums paldies, jo tas ir, kā mēs viena otru varam stiprināt, kā mēs varam viena otru atbalstīt, un arī ne tikai mēs, bet arī šīs valsts augstākā instance, karalis, ir mūs novērtējis. Mūs kā latviešu kopienu, kā latviešu civilizācijas sievietes, un mums nav tiesību vairs mukt uz toleti, un ne Diānai, ne man, ne jums, nevienai meitenes, un tas nav par to, ka tas ir šai organizācijai apbalvojums. Tas ir mums visiem. Mēs esam visi novērtēti, jo mēs esam latvieši. Diāna ir latvieta, es esmu latvieta. Visi, kas bijuši organizācijā, visi, kas mēs esam šeit, Lielbritānijā,
mēs to esam ieguvuši, un tās meitenes ir pazīstamas, un mēs zinām, ka jūs darat ārkārtīgi daudz. Mums vajadzētu turpināt, vai ne? Vai ne? Noteikti. Tad tas ir tavs nopelns liels, ka mēs tur varam būt. Mēs varam turpināt visi kopā, vai ne? Un tas ir vajadzīgs. Tas ir katrā nometnē kāda jauna dvēselīte, kur arī ir tāda, vientuļa savā pilsētā un nav draugu. Darbs un citreiz arī vajag palīdzēt morāli. Un nometnē to visu var dabūt, atrast. Jā, un varbūt vairāk pastāsti, kā teiksim, tas iespaidojās pēc tam, kad tu uzzināji, ka šis apbalvojums ir saņemts un tev bija iespēja iet, satikt citus cilvēkus un vai kaut kāds lepnums un tu varēji dalīties, es esmu brīvprātīgā organizācijā, kas ir saņēmuši šo apbalvojumu, jo es mēģināju personīgi atrast, vai kāda no latviešu organizācijām jebkad ir saņēmusi, vai no citas migrācijas latviešu organizācijām ir saņēmuši šādu apbalvojumu un nebija. Tātad šī organizācija, mēs esam pirmie pēc maniem izmeklējumu datiem. Tā kā mēs varam būt ārkārtīgi lepni. Vai tev bija tāds, es gribu arī ar to padalīties, un es esmu daļa, un es varu ierakstīt arī savā CV? Jā, protams, bez šaubām. Tagad pat gribās iztaisnoties, pacelt galvu, jo es arī esmu. Jā. Arī daļa no tā, jā. Un Vineta arī raksta, kad viņa vada Zoom platformu, izaugsmes Zoom platformu piekdienās sievietēm, kur arī Diānu ārkārtīgi mīl un ar viņu lepojas. Tā kā Diāna, tu mums esi ārkārtīgi vērtīga pērle mūsu kopienā, un tādas pērles ir noteikti vajadzīgas. Un varbūt tad pastāsti tiem cilvēkiem, kas vēl nav gatavi vai nav bijuši līdz šim spēruši pirmo soli, būt par brīvprātīgajiem. Ko tu viņiem iesaki? Kas bija tavs lielākā atklāsme? Ko tu sasniedzi personīgi kā Diāna? Es augu un attīstos, jo notiek apmācības, un tās ir fantastiskas. Tur gan tiešām, kad es biju straumēnos uz 2 dienas vai 3 dienas, un vairāk kārt mums bijušas apmācības. Kad es sapratu, kā taisīt projektu, man bija, šitā tad tas notiek, vai ne? Kad tas ir, un arī dalīties talantos un tās jaunās pieredzes, un ar epoksīdu mēs darbojāmies un taisījām. Īstenībā visi man mazie sapnīši piepildās katrā pasākumā, es tiešām saņemu un eju, un saņemu certifikātus, kas ir pat no Latvijas, un tāpat ChatGPT apmācība, tā bija, es vinnēju British Gas, viņi man 4 gadus centās piedzīt parādu, un pateicoties tam, kad es esmu brīvprātīgā, ne tikai jebkurš varēja, vai ne, pievienoties apmācībās, jo to es visu laiku arī, kad notiek kādas apmācības, es esmu tā kā tāds mazais koordinators visur, un šāreiz sūtu meitenēm, būs tas. Arī vakar mēs bijām straumēnos, meitenes, paldies, tu tur aizsūtīji Evijai aizsūtīji Inesē. Tad es pavilku līdz veselu bariņu un pati tiku, tā kā, Tātad skaidrs ir tas, ka ne tu vien dod, kad brīvprātīgais darbs jau nav tikai dod, bet tu arī saņem atpakaļ. Jā. Un tās apmācības, ko tu tikko minēji, mums organizācijā bija pagājušajā gadā, mēs realizējām sabiedrības integrācijas projektu, kura ietvaros mums bija apmācības, brīvprātīgā darba apmācības, kuras notika gan attālināt, ko Diāna tikko minēja, kur varēja iemācīties dažādas jaunas prasmes. Mēs arī klātienē mācījāmies, kā rakstīt projektus, kā organizēt
brīvprātīgo darbu, kā iesaistīties brīvprātīgajam darbam. Tas bija ārkārtīgi, kā jūs saprotat, tas ir ārkārtīgi noderīgi. Tā ir mijiedarbība, nav tā, ka tu tikai dod, bet tu vienmēr arī saņem, un kā mūsu mīļā Ines Šubēvica, tie, kas zina Ines Šubēvic, kas ir mūsu sabiedrības integrācijas projekta galvenā koordinātore, viņa vienmēr saka, kāds ir samaksājis par brīvprātīgo darbu. Šajā gadījumā tas ir Sabiedrības integrācijas fonds, kas ir samaksājis par brīvprātīgo darbu tieši šā projekta ietvaros, bet ir arī citas, tā kā drosme būt pašai, tas ir uz organizācijas, par to maksā organizācija, bet mijiedarbība tā arī ir samaksa, kad mēs viens otram maksājam par darbu, vai tā ir, ka tu esi saņēmusi arī, ko tu ieguldi, un tu saņem pretī, vai ne? Nu jā, es saņemu zināšanas, viennozīmīgi, jā. Un tu vari atrisināt savas lietas, kā tu saki, tu vari atrisināt savas... Pat sadzīvisks, sociāls, jā, un arī citiem ieteikt un mācīt. Vakar pat arī es mācīju, man parāda, kā tu to dari, vai ne, tur tai ChatGPT. Es saku, redz, šitā var pat piemeklēt, kādu tev mati piestāv, kā tev uzkrāsoties, kā tev istabi iekārtot, vai ne, bet, tiešām tādas sakarīgas vajadzīgas, jo, tā angļu valoda, es arī šobrīd atkal atsāku uz koledžu angļu valodu, rudenī sāksies uz pilnu klapu. Jā, un arī stāstu kaimiņiem par savu latviešu community un tiešām tāds lepnums, ka zina mūsu mazo latviešu, kas mēs tādi esam. Jā. Paldies, Laura Lapiņa-Jansona, arī tev par skaistajiem vārdiem Diānai, un es domāju, ka fantastiskie komentāri Diāna pēc tam arī varēs viņus baudīt mājās, bet pastāsti, Diāna, šobrīd, ko tu mācies, kas ir tas, ko tu apgūsti tieši šobrīd organizācijā, kā brīvprātīgā darbiniece, tev tika dot, ne tikai tev tika dot, vispār visi varēja pieteikties, bet tu izmantoji iespēju, ko tu šobrīd mācies. Pastāsti visiem klausītājiem, kas ir tas atkal jaunais, ko tu būsi apguvusi. Jā, mums nometnē beidzoties, man liekas, jau martā bija pirmās apmācības, laikam, datums es tagad nepateikšu, mentorings bija, un, protams, es tur atkal liku savu ideju jau kuro gadu pēc kārtas, no 24. gada, es zinu, biju nometnē pirmo reizi, 24. gadā, un 25. uz apmācībām, zinu, ka Pīterberojas atkal teica, ka es gribētu Notingemā latviski runājošu cilvēku kopienu, vai ne? Es tur tā kā mocīju to, kad es gribētu vīriešiem tās terapijas izbungot un tā, un vai ne? Bet kurš klausīsies blondu sievieti? Un tad es nonācu pie tā, ka ir vēl tik daudz ļoti sievietes, kas, arī var darboties, var nākt, bet nav tā ticība, tā kā man nebija. Bija tas mazvērtības mēs no PSRS laikiem, tie vecā paudze, kā es saku, vecie modeļi, mēs esam citādi domājoši un ka vajag pārtransformēties. Un tad, es dabūju arī mentori, kura pati man uzrunāja, ka viņi labprāt ņemtos ar manīm, vai ne, un es... Jā, un tad es pa to latviešu kopienu Notingemā tagad eju mentoringu ar Inesu Šubēvicu. Un jau lieku Arisiņu, gribu ņemt tālkā. Tā kā ir jau daudz mazas idejas, kad man Ines saka, neskrien vilcienam pa priekšu, bet vakar man teica, ka vajagot tomēr lekt augstāk pa savu pakaļu. Kad tomēr drīkst, kad mūsdienās. Ka mūsdienās ar tā tehnoloģija, drīkst, un tas pātrinājums, un dzīve ir jādzīvo, nevar sēdēt, gaidīt, ka kāds kaut kur pasauks, izvilks, jāiet pašam. Tas tev būs jāizrunā ar savu mentoru Inesi, vai viņi tev ļauj? Varbūt tev steidzīgi jāmaina mentors, kurš tev ļauj. Nē. Bet, ko es gribu pateikt, kad
Kā pagājušajā gadā mēs īstenojām sabiedrības integrācijas programmu organizācijā, tā arī šogad mums ir sabiedrības integrācijas programma organizācijā, kas ir mentoringa programma, un kā Diana tieši arī saka, viņa iet viņai ir mentoringa programma, kuras ietvaros viņa gatavo latviski runājošu sieviešu grupu Nottingamā un ar nosaukumu, kam grupa ir paredzēta tieši sievietēm. Jā, sievietēm ar kādu īpašu vajadzību, vai kam tas ir paredzēts? Nu, vēl man tā konkrētā nosauka nav tāds. Bet, ja tu gribēsi pievienoties Dianas sieviešu kopienai, tad Diana pēc mentoringa pabeigtās programmas noteikti būs absolūti gatava to grupu. Tā grupa būs gatava. Pareizi, Diana. Jā, mēs tagad esam palaiduši gaisā, viņa vienkārši būs gatava, tev nebūs atpakaļceļ. Piekrīti? Piekrītu. Tiekamies pēc reklāmas pauzes. Stay tuned to Salam Radio after this short ad break. Turkish Restaurant Peterborough. The name says it all. It's the restaurant in Peterborough that serves amazingly mouth-watering halal Turkish cuisine, including delicious kaneva and baklava desserts. At 1253 Borges Boulevard, Turkish Restaurant Peterborough's the place to dine with family and friends or order for collection to enjoy at home. Call 01733 307076 or view online at turkishrestaurantpeterborough.com. Craving top quality fried and grilled chicken without the high price tag? At Sam's, we make every bite unforgettable. From juicy chicken to mouth-watering burgers, taste why we're the best in town. Visit us at our brand new restaurant at 33 Westgate in the city centre or our second spot on Lincoln Road. Prefer delivery? We're on Just Eat, Uber Eats and Deliveroo. Sam's, serving up amazing chicken across the UK for over 30 years. Ayada Care Limited provide quality and compassionate care at home support services, respecting the cultural, linguistic and religious backgrounds of those we care for. We find out exactly what our clients need, then match our trained Ayada staff to meet their personalised yet affordable care plans, promoting independence and mental health well-being. Call 01733 666 801 to speak with registered manager Iqbal Manji or visit ayadacare.co.uk for details. At Masters Pharmacy, we put your health and convenience first. We offer free blood pressure checks and blister-packed medication. With our free same-day prescription delivery service, you can have your medication when you need it. We also offer travel vaccinations, including Hajj and Umrah, along with other services to meet all your pharmacy needs. For more information, contact Masters Pharmacy on 01733 567 208 or visit us at 303 Lincoln Road, PE1 2PH. Whether you visit the Berry Furniture Showroom at 78B Fengate in Peterborough or view and buy online, you'll be amazed at the quality and style you could enjoy in your home. With beds from just £299 and complete 3-2-1 sofa sets from less than £1,000, you'll also be amazed at their wholesale prices too. Plus, there's a 1-year free warranty on sofas and beds, subject to conditions. Find out more, click on Berry, that's BERRE furniture.co.uk or call 01733 300 517. At Cake Inn, all our cakes and slices are freshly baked for that delicious taste. At Cake Inn, we bake 100% vegetarian and halal eggless fresh cream cakes. Delicious flavoured cakes for birthdays and weddings, ceremonies and all other occasions, with free customised messages, even balloons and candles too. Order for delivery or collection from Cake Inn, 489 Lincoln Road, PE1 2PE, and your cake could be ready within 2 hours. Find out more and order online at cakein.co.uk or call 01733 496 584.
Peterborough's community radio station, Salam Radio, 106.2 FM. Super, super, super. Mēs esam atpakaļ ēterā, un Diana, lūdzu, tagad pasaki ēterā visām meitenēm, kādu lēmumu tu tikko pieņēmi. Jā, ka 26. septembrī Nottingemā notiks latviski runājošu sieviešu grupiņas tikšanās. Pirmā. Un vēl vienreiz droši, ar pārliecību un tā, ka visi dzird skaļi droši. Mīļās meitenes, dāmas un seniores, lūdzu aicinātas šā gada 26. septembrī. Tā ir sestdiena. Vieta tiks paziņota, jā, uz manējo latviešu sieviešu grupiņu. Es tur būšu, un tur būs arī interesants nodarbības, pārsteigumi. Un mēs aplaudējam, urā, tātad tas ir izdarīts lieliski. Mums ir pirmie komentāri. Laura saka, urā, pirmais komentārs, sirsniņas. Viss tas ir izdarīts. Lūdzu, paziņojam arī to tavai mentorei. Tas ir izdarīts, Ines Šubēvica. Dzirdi, tātad ir pieņemts pirmais solis ēterā. Tagad jums ir uz ko tiekties. Tātad programma ir sasniegusi vienu no saviem rezultātiem. Tātad mentoring programma strādā. Protams, kad viņi strādā, lūdzu tie, kas vēlas turpmāk būt brīvprātīgie. Ko tu, Diana, viņiem iesaki? Nāciet, pievienojieties. Es jau zinu, kad Arisa grib. Arisa jau jautāja, kā var pievienoties par brīvprātīgo, jā. Un ko tu viņai iesaki, ko tu tieši Arisai vai citām meitenēm no savas pieredzes gribi pateikt? Tas ir to vērts, jā, būt kopā, tas ir, jaunas vai netik jaunas, mēs jau pusmūžu sievietes, vai ne, ar Arisu, un kad ir jānāk, ir jādara, ir jābūt kopā, un to latviešu valodu arī te ir jānes to latviešu būtību. Jo, teiksim, paskatoties uz atpakaļ, tad, kad tu pirmo reizi pieņēmi izaicinājumu kļūt par brīvprātīgo organizācijā, vai tu zināji, ka tev būs iespēja mācīties, vai tu zināji, ka tev būs 26. Pirmā grupiņa? Nē, protams. Bet kā tu jūties šobrīd? Pastāsti visām meitenēm, pastāsti visumam, pastāsti klausītājiem, kā tu šobrīd sajūties, kādas ir tavas emocijas, padalies, nebaidies. Nebaidies no tā, ko mēs runājām pārtraukumā, kad man ir tā kliše, ko par mani padomās. Aizmetam to prom. Bet ko tu reāli jūti? Jā, saki? Forši. Fantastiski. Vēl vienreiz. Jā. Būs, viss notiksies. Jā, gaidiet, sekojiet. Bet kā tu jūties? Forši, jā, brīvi, labi tā. Kad es daru to, ko vajag. Ne tikai man pašapliecināties. Arī droši vien vajag. Bet, kad būs arī iespēja citām, arī viņas var nākt, un nevis es tur tikai kaut ko dalīšos, mācīšu, kā es teicu, es negribu mācīt kādam kaut ko, bet es arī gribu dzirdēt informāciju, jo ļoti daudz, ļoti gudras zinošas sievietes vienmēr jau man likās, kad viss ir gudrāks par manīm. Vakar es dabūju arī tos pašapliecinājumus, nē, ka tu taču arī esi gudra. Un manuprāt, kad šie komentāri, jā, tu varēsi viņus vēl baudīt, vai ne, meitenes, tā ir, kad tieši tā tas pašapliec. Tev nav jāskrien uz toleti, vai ne? Nekur negribās skriet. Negribās. Jā, tā ir fantastiska sajūta, tiešām tāda. Ļoti patīkam, tā kā es būtu dabūjusi dāvanu bērnībā, kaut ko gaidīju un kāroju. Un jā, tas ir tāds, gandarījums. Jā. Un tagad tu vari uzaicināt meitenes uz pasākumu, vai ne? Protams, bez šaubām. Es jau uz rādio aicināju šodien, jā, kad lūdzu, ja jūs mani mīlat, cienat, atceraties, tad sekojiet, skatieties. Tas tā brīvprātīgā piespiedu kārta. Jā. Šantāžiņas mazās, vai ne? Šantāžiņa bija vienai meitenei, jā. Es nezinu, vai viņa ir Aiga vai nav. Aiga?
Tu mums esi? Aiga, kur tu esi? Aigu mēs neredzam. Tātad šantāžiņa nenostrādāja. Jā, nu nekas. Būs ieraksts, varēs skatīties, jā. Vai tev ir kāds noslēpums, ko tu nekad ne ar vienu neesi dalījusies? Un tu esi gatava ar mums padalīties? Noslēpums? Man tā liekas, ka nav. Kad es esmu tik atklāta, tik atvērta, man liekas, ka man pat saka, tu pa daudz visu par sevīm stāsti un izstāsti, kad es esmu, kāda esmu, tāda esmu. Nav neviena noslēpumiņa, ko ir tāds, kaut kāds tur zem spilvena sēž kaut kur stūrītī. Nevienam vēl neesi nekad stāstījusi. Nekas nenāk prātā, Iveta man tagad šantažē. Tagad es tev Ko tu par manīm zini? Nē. Ja jau tu pa sevīm neko nezini, kā tad es lai par tevīm zinu? Jā, tad vienmēr sakot, mēs esam noskaidrojuši to, ka brīvprātīgais darbs tavu dzīvi ir mainījis. Jā, viennozīmīgi. Tas man tagad ir interesanti dzīve. Es arī diaspora runā radio kalendāru koordinātoru. Tur arī es pieteicos no brīva prāta. No brīva prāta. Pastāst lūdzu vairāk. Ko tas nozīmē? Par to tad tu vēl neesi stāstījis. Tātad tu ne tikai esi brīvprātīgā nometņu organizēšanā, bet tu arī koordinē izrādās šo raidījumu. Wow, stāsti mums, stāsti visām meitenēm, tā kā izskatās, ka tādas iespējas ir šajā organizācijā, kuras pat es nezināju. Vai ne? Kad, tiešām kāp uz augšu un karjeras iespējas, vai ne? Jā, kāpēc ne? Un varbūt vienā jaukā dienā intervēs man tevi kā Nottinghamas organizācijas galvu. Vai, ja es uzlicu tomēr par to augstāk. Tikai jāpasaka visumam. Pastāsti lūdzu, kā tu koordinē un kāda ir tava izaugsme, jo izaugsme ir milzīga, arī pasakoties mākslīgajam intelektam, jo tu tiec galā, jo tev ir arī jāsazinās ar angliski runājošiem, pareizi? Jā, man palīdz, bet es jau pārbaudu, es vēl izkontrolēju, es vēl pārtulkoju, ko man iztulko ChatGPT, ka man ir jāsūt uz Salam radio. Varbūt pastāsti, lai meitenes un klausītāji sadzird, ko tu tieši dari, koordinējot šo darbu. Diaspora runā ir skaistas, jau laikam 3-4 meitenes, 4, ja? Iveta, Beata, Vineta un Laura. Un es viņus koordinēju radio kalendāri. Tribelēju WhatsAppā, radio čatiņā meitenēs, kura nākošā svētdiena, kura ir intervētājs, kura intervēs, un tā, lai es varu padot uz radio, kad mēs būsim, piedalīsimies. 5. maijā bija jāatsakās, un es biju bēdīga. Es jau biju gatava pati braukt, bet es jau nemāku. Kas viņu sazina, varbūt vienu dienu iemācīsiet. Tā kā ir arī tās dod to adrenalīnu, ka gribās tiešām vēl kaut ko jaunu pamēģināt. Un tā es koordinēju, dažreiz piedāvāju kādu cilvēku, ko es zinu, ko jūs varbūt nezināt, ka varētu nointervēt. Jūs arī sākumā bija Nottinghamas, Daugavas, Vanagos, tur arī es esmu, bet tur tā klusi un mierīgi tie pasākumi reti, ko gribās vairāk un izpaust. Es varu izpausties, godīgi sakot, un par saviem talantiņiem, un tā es iesaku talantīgus cilvēkus jums, ko vest šeit uz radio. Tā patiešām arī ir. Un ko es vēl gribu piebilst, atgriežoties pie SIF projekta, kad šis Diānas amats arī radās tieši SIF projekta apmācības procesā, un rezultātā radās šī kolosālā ideja, kad mums ir vajadzīgs koordinators, un rezultātā visi ir ārkārtīgi apmierināti un laimīgi, un darbs notiek daudz raitāk, un varbūt tu vari aicināt meitenes pieteikties pie tevis kā
kā viesi uz šo radio? Jā, droši. Varbūt tad uzaicina tagad, varbūt tad pasaka skaļi, jā. Jā, visas, kas vēlās, kurām ir interesanti dzīves stāsti vai skaisti jauki biznesi, par kuriem mēs nezinām, lūdzu, rakstiet droši. Mani var atrast Facebookā. Daudz jau zina arī mani WhatsAppā ir, vai ne, un drosmes grupiņās ir, un piekdienas izaugsmes grupiņā. Es esmu daudzās grupiņās, projektiņos, un tā kā droši rakstiet un piesakieties, un es ieteikšu, un jūs būsiet šeit, un šeit ir forši. Arī jūties tiešām, es tagad jūtos kā zvaigzne. Nu, tad, ja kāda arī grib sajusties kā zvaigzne, tad meitenes ar jūsu atbalstu un palīdzību un ar Diānas atbalstu un palīdzību arī kāda var sajusties kā zvaigzne. Un man arī ir bijuši komplimenti, kad būt manam viesim nemaz nav tik bailīgi. Ir nākuši mani viesi un teikuši, man ir ļoti bailes, bet tad, kad ir raidījums, pēc tam saka, nemaz jau tik grūti nebija, nav jau tik grūti, vai ne? Jā, Iveta Forši jautā, un nu tiešām tāds Iveta ir mierīga, un es arī esmu mierīga, un to mieru Tā kā mēs aicinām tiešām sazināties ar Diānu, un meitenes neslēpiet, kā tu saka, sveci? Zem pūra, zem lādes, jā, bet dodiet tautās, laidiet ārā, jā, un kas zina, varbūt arī ir idejas, un mēs varam palīdzēt tās realizēt, jā, un kad visi var pievienoties tais apmācībās, kas būs vēl tagad, arī būs nākamā mēnesī, man tā šķiet. Jā, un to, ko Diāna tagad arī minēja, un kas mums ir paredzēts SIF projekta ietvaros, kad mēs veidosim digitālo brīvprātīgo programmu, kurā būs attālināti iespējams veikt digitālo darbu. Es ceru, ka es pateicu pareizi, bet ideja tāda, jā, kad attāluma dēļ nevienmēr var veikt klātienē šo brīvprātīgo darbu. Tieši tā iemesla dēļ ir izstrādāta šī jaunā digitālā programma, kurā tad brīvprātīgais darbs varēs tikt veikts attālināti. Tātad jā, jāseko līdzi. Jā, sekojiet līdzi informācijai. Jā, sekojiet līdzi informācijai, sekojiet līdzi Diānai. Jā, sekojiet. Kā redzat, Diāna ir mūsu pērlīte un sabiedrības pērlīte, un redzat, ka arī Diāna ir ne tikai online pieejama, bet viņa bieži ir tiešām, kā jūs meitenes rakstat, Diāna ir visos iespējamos maksimāli pasākumos. Pastāst varbūt, kas ir tas, kas tev aicina braukt uz visiem pasākumiem? Kāpēc tu apmeklē visus, vai tev tiešām arī visi interesē? Nē, es braucu bez šaubām tur, kur mani interesē, jā, un es nezinu, jā, man tā uzrodās tie piedāvājumi. 31. janvārī es negaidītu, man uzaicināja. Es ieraudzīju, tur es sekoju, jo tur es Vinetas piekdienas izaugsmes zūmiņš, uz Straitu Gezeru, ko Sintī Beķere rīkoja, veidoja, un tas bija kolosāls pasākums. Tur es iepazinos ar sievieti, kuras balss jau zināja no zūmiņiem ar Arisu klātienē. Pēc tam, jā, nesen pagājušajā nedēļā es biju uz Arisas pasākumu, uz meistarklasītēm, un arī no Pīterbaro Gunta bija, jā, un nu super, fantastiski. Es pat nepaspēju ar lietasargiem, ņēmos ar lietasargu meistarklasi, tā kā mandalu meistarklase būs vēl noteikti Nottingemā, un arī puķu un konfešu meistarklase. Nu, viss kaut kas jauks, interesants, jā. Kad es eju tur, kur ir, arī, nevis tikai interesants, bet es arī varu izglītoties. Arī man rokdarbi nav sveši, man patīk, es meklēju, ko es vēl varu iemācīties, apgūt un iemācīt, pamācīt mazbērniem, lai nevis sēž tiktais telefonos, planšetēs, bet var darboties. Bet varbūt pastāstīja klausītājiem, kāpēc tev ir svarīgi vēl un vēl izglītoties?
Nu, tā teikt, mūžu dzīvo, mūžu mācies, vai ne? Un tomēr tā ir izaugsme. Tas ir, sēdēt mājā, neko nedarīt, slimot, jā. Es tabletes, es meklēju arī to ceļu uz veselību, arī sakārtot sev pēc savām traumām un arī es redzu, kad var ar dabīgiem arī līdzekļiem daudz ko izdarīt. Es arī iemācījusies pat sev kupiņu bankas likt un ar kinezioloģiskiem teipiem teipoties, un to es visu varu dalīties, dot arī visiem, vai ne? Un attiecīgi, kad es esmu tā brīvprātīgā un es varu gūt iet šajās apmācībās, bet es laiku ņemu tur drosmi, tiešām, kad es to pārliecību, ka es esmu noderīga un ka tā informācija patiešām, kā tu saki, neturas veci zem lādes, jā, ka to vajag, jā, kad ir tādas elementāras lietas, ko cilvēki nezina. Jā, jo liekas, kad es zinu, tad visi zina. Jā. Bet tā nav, vai ne? Jā, tā nav. Jo man arī daudz, ko tad es tur, vai ne? Tur jau visas jaunas. Man jau arī tā sākumā likās, tur jau visas tādas jaunas meitenes, foršas, enerģiskas, vai ne? Ko tad es tur? Bet, nodara arī manas rokas, arī manas idejas. Ja tu tā saki, ko tad es te jaunas meitenes, tad mums ir viens kolosāls komentārs, un man tā liekas, kad Aris to saka. Mēs esam pašos labākajos gados. Arisiņa, es arī tev piekrītu. Jā, mēs esam pašos labākajos gados. Un, manuprāt, ko tu tikko pateici, tās manas rokas nodara, un man ir ko dot. Manuprāt, tas ļoti sasaucas kopā tieši ar tas, ka tev bija iespēja gūt drosmi, tas, ka tu gāji apmācības, un tas, ka tu tikko visai radio klausītāju kopienai paziņoja, ka tev būs savs pasākums 26. septembrī, kur tu to varēsi parādīt, uzaicināt cilvēkus, īstenot. Kā tev tas izklausās? Tas fantastiski, bet ja tas ir ticami un reāli. Un uzreiz es aizēju atpakaļ tajā 24. gadā, kad ja es nebūtu saņēmusies, uzrakstījis toreiz to komentāru, kā es tur varu nokļūt vai kāda, es nebūtu tagad te. Tāda tiešām super. Ko tu ieteiktu klausītājiem? Tad viens solis, viena maza drosme uzrakstīt to ziņu var mainīt dzīvi pa 360 grādiem. Un tik daudz jaukas, kolosālas būtnes, sievietes un arī sieviešu ģimenes iepazītas, vai ne? Kad tiešām es neesmu viena. Jo bērni ir lieli, bērniem savas dzīves un savi darbi un viss, vai ne, un mazbērniem savi darbi, skolas un treniņi, un es arī daru, ko varu. Kamēr varu, tikmēr daru, arī tā var teikt. Un dari to, kas tev pat. Jā, tas, kas man patīk, jo man vienmēr, es arī psihologos mācījos, tas bija, ak, Dievs, jāiet to kursu darbu aizstāvēt, tur priecājos, ka es 6 dabūjus esmu, septembrī uzzinu, kad es 9 dabūjus, es pat nedzirdēju to savu novērtējumu, jo man bija vienkārši, es tur miglā, vai ne? Tagad es esmu drosmīgāk un drosmīgāk, kad es jau varu zūmiņos runāt, ieslēgt video, agrāk es nevarēju, man nāca raudiens, asaras, uztraukums, es uzrakstīju kādu komentāriņu, man pasaka, mūs sveicina Diana no Nottinghams, man jau asaras acīs, par ko? Vai ne? Īstenībā tā izaugsme ir jau pašai, kad es kā cilvēks, es esmu, mani novērtē. Un es taču arī esmu, kā tu saki, fantastiski, man pat tirpiņas jau skrien. Jā, kad tā ir tā izaugsme, kad tie skolas un diplomi, tas nav tās, ka pats var sevi pat trepītēm uz augšu. Pirms mēs aizejam nedēļas pārtraukumā līdz nākamajai nedēļai, es gribētu, Diana, tev pajautāt, tu kā mūsu koordinātori, protams, ka tu iesaki mums kādu no nākošajiem ciemiņiem, ko uzaicināt, bet varbūt tev tieši šobrīd stāv kaut kur prātā, ko tu gribētu tieši šeit studijā
skaļi tagad mikrofonos un ēterā pateikt, ko mums uzaicināt kā vienu no nākamajiem viesiem uz interviju? Jā, prātā jau uzreiz daudz ir, jā, sievietes. Varbūt kāds vīrietis pārmaiņas pēc? Jā, vīriešus es mēģinājis, aicinājis, arī savus dēlus es mēģinājis, jā, kā ir mācīties te, bija skolā, koledžā, universitātē, tā arī tāda pieredzīta, vai ne? Bet man tā nāk prātā, ka varētu Arisu aicināt, pastāstīt par tām mandalām. Un ka tas nav tikai vaļas prieks, bet arī to var arī kā lielu biznesu veidot. Jā, tu pieminēji biznesu, un manuprāt, kad šis gads ir kaut kā, ir nevis kaut kā, bet sācies ar, un man liekas, vispār kopiena Lielbritānijā vairāk un vairāk soļo uz izaugsmi, finansiālo neatkarību, finansiālo brīvību, un arī es pati personīgi un arī citas meitenes organizē biznesa networkingus, biznesa platformas, un man gribas paziņot, kad nākošā drosme būt pašai biznesā būs tāda nometne, kas būs tiešām vairāk orientēta sievietēm uz biznesa izaugsmi, tā kā mums stāv Diāna darbiņš priekšā, meitenes mums stāv biznesa darbiņš priekšā, un jā, mums būs atkal jauns izaicinājums, jo tāds nekas manā pieredzē nav bijis, Diānas pieredzē nav bijis. Mums atkal jāveido komanda, tā kā atkal mēs palaižam šo visumā un veidojam jaunu komandu tieši sievietes biznesā, nometne, drosme, būt biznesā sievietēm. Tātad meitenes tās, kas šobrīd dzird šo visumā palaisto ziņu, mēs aicinam savā pulciņā, vai ne? Pilnīgi noteikti. Jā, savā pulciņā. Es kā vienmēr esmu atbildīga par finanšu piesaisti, un pie tā strādāšu, un pārējiem ir vajadzīgas darbam citas rokas, un aicinām mūsu pulciņā. Un Arisa saka, viņa jau piesakās uz nometni, un mums ir jautājums, vai viņa piesakās kā dalībniece vai kā brīvprātīgā? Vai ne, kā brīvprātīgā dalībniece. Kā brīvprātīgā dalībniece, jā. Bet tu mums, Arisīt, neatbildēji, vai tu arī piekrīti nākt uz interviju? Jā, Aris lūdzu uz rādio interviju. Nu, pagaidām viņi vēl neatbild. Jā, nu, par vīrieti man arī ienāca prātā, ka jūnijā būtu viens vīrietis. Jā. Zinu, ka viņš no Latvijas būs par biznesu tieši. Nu, jā, kolosāli. Kolosāli, jā, tātad mūsu laiks strauji tuvojās raidījuma noslēgumam. Varbūt, kad, ja jums ir, Arisa saka tieši tā, jā, viņa piekrīt uz interviju, un meitenes, ja jums ir vēl kāds jautājums, ko jūs vēlaties pajautāt Diānai, vai pajautāt man, tad droši rakstiet, vēl nedaudz minūšu ir palicis, un tad mēs arī mēģināsim jums atbildēt. Bet pirms mēs, Diāna, beidzam, vai ir kaut kas, ko tu gribētu pateikt klausītājiem, vai ko tu gribētu novēlēt klausītājiem? Nebaidieties. Pat ja liekas, ka kaut kāda nebūtiska un nesvarīga tā kā doma vai jautājums, rakstiet jautājot, jo viss ir svarīgs patiešām. Un arī no Ivetes nevajag baidīties. Es arī, ka pirmo reizi redzēju, man likās, boss Iveta. Bet viņa ir tik forša, tik fantastiska, tik mīļa, tik atsaucīga, kad droši rakstiet. Jā, nebaidieties no manis, pat ja jūs baidaties. Jā, mēs katrs esam kādi mēs esam, un es esmu to dzirdējusi, ka baidās no manis. Es tur neko nevaru izdarīt. Diemžēl neko.
Es nevaru būt savādāk, kāda es esmu. Un man tā liekas, mums nav jāmainās. Nē, nav noteikti. Jāmainās citu cilvēku dēļ. Ir jāiepazīst tuvāk, jo vai vairāk iepazīst, satuvinās, kad wow, forši, nu tad taču esi kolosāla sieviete. Un arī es esmu kolosāla sieviete. Jā. Jo tas pirmais priekšstats var būt maldīgs, bet... Tie ir mūsu tarakāniņu galvā. Tarakāniņu galvā, tā kā Diana pārtraukumā teica, mums ir jābeidz par viņiem domāt un ar viņiem draudzēties. Mēs gribam no viņiem tikt vaļā. Tad mēs novēlam, lai klausītāji nākamajā nedēļā dzīvo bez tarakāniem. Tātad mēs sakam uz redzēšanos. Un dzīvojam bez tarakāniem vismaz 1 nedēļu. Nu vismaz 1 dienu. Nu vismaz 1 stundu, 1 minūti, 1 sekunde. Esam mēs paši. Un tā, lai jums veiksmīga nedēļa, vai ne? Super. Un tiekamies nākamajā nedēļā. Kas mums ir paredzēts, kas vada raidījumu? Nav vēl pieteicies. Nu, tad jānāk man atpakaļ, vai ne? Man tā liekas, ka Iveta arī jāintervē būs. Jā, man jāpaskatās, man liekas, ka man pieteicās kāds. Atā uz redzēšanos.